Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlī, ko pierakstījis Jānis pirmajā nodaļā. Iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dieva, un vārds bija Dievs. Viņš bija iesākumā pie Dieva, viss ir radies caur viņu, un nekas, kas ir radies, nav radīts bez viņa. Viņā bija dzīvība, un dzīvība bija cilvēku gaisma. Gaisma spīd tumsā, un tumsa to nespēja satvert. Viņš bija patiesā gaisma, kas nāca pasaulē un spīd visiem cilvēkiem. Viņš gaisma bija pasaulē, un pasaule caur viņu radusies, bet pasaule viņu nepazina. Viņš nāca pie savējiem, bet tie viņu neuzņēma. Bet tiem, kuri viņu uzņēma, kas ticēja viņa vārdā, viņš ļāva kļūt par Dieva bērniem, kas nav no asinīm, nedz no miesas iegribas, nedz pēc cilvēka iegribas, bet ir dzimuši no Dieva. Un vārds tapa miesa, un mājoja mūsu vidū, un mēs skatījām viņa godību, tādu godību, kā tēva vienpiedzimušajam dēlam, pilnu žēlastības un patiesības. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības, žēlastību un vēl žēlastību. Jo bauslība ir dota caur Mozu, bet žēlastība un patiesība nākus caur Jēzu Kristu. Dievu neviens nekad nav redzējis. Vienpiedzimušais Dievs, kas ir pie tēva krūts, viņu mums ir atklājis. Tā kunga vārds. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un lūdzam arī šajā dienā, ka Tavs gars mums palīdzētu satvert to, ko Tu mums katram vēlies sacīt, jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mēs visi esam guvuši no viņa pilnības, žēlastību un vēl žēlastību. Man liekas, ka šos vārdus mēs varētu likt par Ziemassvētku laika lielo virsrakstu, tāpēc, ka tie ļoti precīzi izsaka lietas būtību. Kāpēc Jēzus piedzimšana bija tik izšķiroši notikums pasaules vēsturē? Vai Jēzus bija pirmais, kas runāja par Dievu? Nebūt nē. Vai Jēzus mums atklāja kādus līdz tam nedzirdētus ētikas principus? Nebūt nē. Lielākā daļa no tiem ir atrodama jau vecajā derībā. Vai Jēzus vērtība bija viņa spējā mūs kaut kā morāli sapurināt un pamodināt? Nē. Viņu savējie atstūma tieši pretēji iemeslu dēļ, kā tādu pārāk pielaidīgu un draudzīgu pret visādiem nepareizajiem. Tad kāpēc mēs svinam Jēzus piedzimšanu? Laicīgajā kontekstā pat krietni iespaidīgāk un redzamāk nekā par lieldienām. Kas ir Kristus noslēpums? Un lūk Jāņa evaņģēlijas savā priekšvārdā, kur nu pat dzirdējām, mums sniedz kādu savu atbildi. Jēzū, viņš saka, iemiesojās Dieva logos, proti Dieva doma, Dieva vārds, jā, bet galvenokārt Dieva doma, kas caurvīja visu pasauli kopš radīšanas sākuma. Caur to viss ir radīts, bet dažādi iemesli dēļ tā ir tikusi mūsu acīm apslēpt. Mums tā ir grūti satveram, aizsegt mūsu skatienam. Un Jēzus piedzimšana ir tik ļoti svarīga tā iemesla dēļ, ka tieši viņā mēs no jauna ļoti skaidri ieraugām šo Dieva pilnību, žēlastību un vēl žēlastību. Tīru žēlstību, nesagrozītu, neatšķaidītu,
nenovājinātu žēlstību. Un atkal nav jau gluži tā, ka par žēlastību nekad agrāk nebūtu runāts. Taču mums jāievēro, ka līdz Kristum Dieva žēlastība ir tikai viens no kopējas tādas veselas sistēmas elementiem. Dievs ir taisnīgs, viņš ir prasīgs, bet nu jā, reizēm viņš parāda žēlastību. Viņš kādreiz piedod, pažēlo, neiznīcina, kaut arī varbūt tas pienāktos. Nu, apmēram tāda ir tā sajūta, kas cilvēkos valdīja līdz Kristum un diemžēl daudzos vēl tagad. Tā ir tāda ļoti dabiska un cilvēcīgi saprotama pieeja dzīvei. Dzīve ir diezgan skarba, un žēlastība ir kā tāda smērviela, kā tāda eļļa, kas ļauj griezties šim citādi ļoti cietajam un nežēlīgajam mehānismam. Ja tās nebūtu, tas droši vien iestrēgtu, bet pat cik brīžiem tur tā pielaidība un žēlastība ir, nu tad mēs varam kaut kā tomēr izturēt un dzīvi pavadīt. Bet Jānis saka, ka kopš Kristus piedzimšanas tādā ļoti konkrētā, viegli uztveramā veidā mūsu vidū ir atspīdējusi, kā viņš saka, patiesā gaisma, kas visiem dod dzīvību. Un šī gaisma ir žēlastība un vēl žēlastība. Un man liekas, mēs varētu šo teikumu turpināt gandrīz bezgalīgi. Žēlastība un žēlastība un žēlastība un vēlreiz žēlastība. Te ir jāatgādina, ka ar šo vārdu žēlastība Bībeles teksti apzīmē dāsnumu un labvēlību. Žēlastība nav žēlošana vai nožēla. Žēlastība ir gatavība dot. Un tas, ko mēs esam mācījušies, saka Jānis caur Jēzu, ir tas, ka šīs pasaules pastāvēšanas iemesls nav Dieva prasības, nav tas, ka Dievs katram dod pēc viņa nopelniem. Šīs pasaules pastāvēšana nav tāpēc, ka mums būtu kaut kas jāizdara, bet šī pasaule pastāv tāpēc, ka ir kāds, kas ir bijis dāsns, kas ir gribējis, lai mēs esam. Viņš mums ir uzdāvinājis visu, kas ir. Mēs esam radīti nevis tāpēc, ka Dievam kaut kas pietrūk, viņam vajadzēja radīt kādu, lai no tiem saņemtu, piemēram, cildinājumu un godu un cieņu. Bet šī pasaule radīja tāpēc, ka Dievam gribējās dot. Tā doma, ar ko viss iesākās, ir žēlstības doma. Tā ir vēlme apdāvināt un izrādīt labvēlību. Dieva vēlme, kas ir kopš iesākuma, kas ir ar viņu, kas ir viņā, kas beigu beigās ir Dievs pats, ir šī vēlme dot, radīt maksimālas dzīvības iespējas. Un lai gan mēs varbūt esam to jau daudzreiz dzirdējuši, ir svarīgi, ka mēs atkal un atkal apstājamies pie šīs domas un patiešām mēģinam to izjust, ka šī pasaule nav skaistuma konkurss, kur kāds mūs tagad testē un pārbauda un ar milzīgu atlasi un milzīgām grūtībām mēs varam tur kaut kā censties nopelnīt tiesības, dzīvot un pastāvēt. Nē, nē. Šī pasaule ir radīta no žēlastības un nekas, kas ir, nav radīts bez žēlastības, bez šī dāsnuma un labvēlības no Dieva puses. Te ir tikai viena problēma, ka tāda patiesa žēlastība un mīlestība tiešām vēlas otram iedot patiesu dzīvi un dzīvības maksimumu. Un tas nozīmē, ka tā reizēm pati sevi mazliet apvalda, lai dotu telpu mums, šīm būtnēm, kas var žēlastību piedzīvot un dzīvību izbaudīt. Redziet, arī to ir svarīgi saprast. Radītājs jau varbūt labprāt visu uzdāvinātu. Bet redziet, ja viņš patiešām vienmēr visu izdarītu un iedotu mums gatavā veidā,
tad jau mēs nemaz nevarētu pastāvēt. Mēs nevarētu pieņemt nevienu lēmumu, nevarētu izdarīt nevienu izvēli, jo, lai ko mēs darītu, tur uzreiz kāds piesteidzās un visu izmaina tā, lai ir pareizi, tā, lai ir labi. Saules tūmā sveces liesmu vairs nevar redzēt. Vecāku mīlestība kādreiz var būt tik ļoti liela, ka savā ziņā kļūt nomācoša, jo tā vairs nedod telpu bērnam, kuru tā mīl, neļauj bērnam pašam būt, viss tiek darīts viņa vietā, un rezultāts nav ļoti laimīga dzīve, drīzāk gandrīz otrādi. Jo bērns saka, es gribu pats, es gribu mēģināt, jo citādi es jūtos nebrīvs, citādi tas neesmu es, bet tu, kas dzīvo manu dzīvi, varbūt pareizāk par mani, bet tā nav mana dzīve. Redziet, tāpēc mīlestības noslēpums ir tā, ka tā ne tikai dod, bet tā nav nomācoša. Un savā augstākajā izpausmē tā spēja arī savaldīt savu vēlmi visu izdarīt otra vietā, lai ļautu otram būt. Jā, varbūt būt savādākam nekā es savā gudrībā un izpratnē to iedomājos un gribētu redzēt. Un redziet, tas ir tas iemesls, kādēļ kaut arī šī pasaule ir absolūti un tikai Dieva dāsnumu radīt. Tā žēlastība, kas ir visa esošā pamatā, reizēm mūsu acīm ir apslēpta. Un tādos brīžos dažkārt liekas, ka es esmu nevis gaismas, bet tumsas pilnā pasaulē, kur neviens jau mani tā neapdāvina, kā jūs te sakat. Taisni otrādi. No manas tiek ļoti daudz, pārmērīgi daudz prasīts. Manas nastas ir tik smagas, man atbildība tik liela. Kāpēc Dievs mums nepalīdz? Tajos brīžos, kad es jūtos labi, man, protams, ļoti patīk tā sajūta, ka es drīkstu darīt pats, kā es vēlos. Bet tad, kad ir grūti, tad pēkšņi tik ļoti gribas, lai tomēr kāds atnāk un visu nokārto manā vietā. Es esmu gatavs atdot to savu brīvību uz brīdi. Un tāpēc šī pasaule un patiesa dzīve no vienas puses ir absolūta dāvana. Vēlreiz, Dievs nerada šo pasauli tāpēc, ka viņam kaut ko vajadzētu. Viņam no mums neko nevajag. Šī pasaule un dzīve ir viņa dāvana. Bet vienlaikus tas, protams, ir liels izaicinājums, jo tagad man ir iespēja būt, un starp visām iespējām ir arī iespēja kļūdīties, ir iespēja ievainot sevi un citus. Šī pasaule ir brīva, tāpēc tajā notiek ne tikai labas, bet arī šķietami sliktas lietas. Tajā pastāv arī slimības un ciešanas un nelaimes, jo viņa ir īsta, un Dievs ļauj tai būt. Dažkārt tur notiek lietas, kas pēc mūsu mērogiem ir aplamas un ļaunas. Un tad mēs ejam cauri tādiem dzīves posmiem, kas ir ļoti sāpīgi, ļoti grūti, kur galīgi neliekas, ka pasaule ir gaismas pilna. Un redziet, līdz Kristum un arī pēc viņa, diemžēl, visādi morāls sludinātāji šo Dieva apslieptības pieredze ir visnotaļ, piedodiet neģēlīgi, izmantojuši savās interesēs. Un es tā apzināti lietoju tādu emocionāli uzlādētu vārdu, sakot, ka tā ir neģēlīga vai nelietīga lieta. Jo tas ir briesmīgi, ja cilvēkam jau tā sāp, bet kāds izmanto šīs sāpes, lai izdarītu vēl spiedienu uz cilvēku, lai panāktu viņa paklausību, parasti kādās konkrētās interesēs. Jebkurā laikmetā, jebkurā vietā jūs varat atrast mācītājus un runātājus, kuriem sagādā milzīgu prieku. Bargos vārdos aprakstīt pasaules pagrimumu, to briesmīgo izlaidību, kas ir cilvēku dzīvēs, kāpēc arī nāk šīs nelaimes. Tā ir katram laikmetam raksturīga lieta. Katrā laikmetā, arī tajos vecajos labajos laikos, vienmēr ir bijuši kādi, kas ir sacījuši, viss ir slikti. Cilvēki ir atstājuši Dievu.
Un tad, kad mēs dzirdam šos vārdus, liekas, nu jā, te kāds rūpējas par mūsu labklājību, te kāds grib, lai mēs dzīvojam. Bet visbiežāk tā nav patiesība. Jo tas ir daudz biežāk viens sen zināms veids, kā paaugstināt sevi, uzņemoties pasaules un cilvēku tiesātāju un pamācītāju lomu. Jums sāp, nu tāpēc, ka jūs esat vainīgi. Jums ir grūti, tāpēc, ka jūs neuzvedaties. Jūs nedarat tā, kā es saku. Jo Dievs nemīl grēku, un tāpēc viņš soda šo pasauli. Jūsu nelaimes ir jūsu pašu vaina. Dievs soda ļaunumu. Šādi un līdzīgi teksti ir sen zināma lieta. Mēs varam palasīt vecajā derībā atrodamo Ījaba grāmatu, kur šādi morāli sargi atnāk pie Ījaba viņa dzīves kritiskajā brīdī un nomoka šo nabaga cilvēku līdz pēdējiem, kā vien prasdami, kamēr beidzot Dievs viņus atvainojiet noliek pie vietas. Un redziet, šī moralizēšana, tā ir tik saprotama, tik dabiska tajā atšķaidītās žēlastības pasaulē, kur tiek sacīts, nu jā, nē, nu, protams, reizēm Dievs ir labs, bet nu ne jau pret visiem un ne jau vienmēr. Tāpēc, ja tev neizdodas, tev jājūtas vainīgam. Tāpēc, ja tu kaut ko nevari, tas nozīmē, ka tu neko labu nevari arī turpmāk gaidīt. Redziet, mēs nemaz nezinām, ka var domāt par Dievu un savu dzīvi un justies pavisam savādāk. Un tāpēc cilvēkiem kādreiz pat patīk, ka kāds tāds skarba paskata cilvēks ar spēcīgiem vārdiem nosoda izvirtušo sabiedrību. Jo beidzot kāds saka patiesību. Un tad tas ir tāds gandarījums, ka ne tikai man ir slikti, bet arī tiem, kam ārēji labi, mēs zinām reiz viņiem pienāks norēķina dienu. Un šāda tikumības sarga kopš farizēju laikiem un vēl līdz šim brīdim ir lielā cieņā un modē. Bet šāda nosodīšana un vainas sajūta, kā jūs īstenībā to visi labi zinat, neko jau tādu paliekoši labu mūsos nerada un neatrisina. Jo tā ir pilnīga ilūzija, ka cilvēks mainās caur to, ka kāds vienkārši pakrata pirkstu. Tas var nostādāt uz īsu brīdi, bet patiesībā tikai tad, ja cilvēks jau savas sirds dziļumos ir piedzīvojis kādas pārmaiņas un grib dzīvot citādi, tad viņš ir gatavs to dzirdēt. Bet pati moralizēšana, tiesāšana neko nemaina. Kāpēc? Tāpēc, ka cilvēks ir radīts no žēlastības, dzīvo no žēlastības un vienīgi žēlastība var mums mainīt un piepildīt. Viss tas, ko mēs saucam par grēku, rodas tur, kur kā reize pietrūks šīs sajūtas, ka es esmu vērtīgs, laimīgs, mīlēts, ka es drīkstu būt un ļaut arī citiem būt. Tur, kur liekas, ka žēlastība man pietrūkst, ka es nedabūšu to, kas ir mana daļa, tur cilvēks sāk viens otram atņemt, viens otram mēģina izskrāpt, kaut kā paņemt tās dzīvības druskas, nozakt, samelot, piekrāpt. Tas ceļas no cilvēka sirds, kas nav laimīga un nemāk tādu kļūt. Tāpēc moralizēšana ir līdzīga tam, kā kādam izsalkušam cilvēkam, kurš ir neprātā mēģinājis paņemt no galda to, kas ir svešs, tam kāds uzbrēts, nedari tā, nerī, kā cūka. Es tanī brīdī varu pierauties uz sevi, saprast, jā, es esmu slikts cilvēks, bet mans izsalkums jau paliek. Un tad kādam ir jākliedz aizvien skaļāk, ja grib panākt kārtību. Un beigās viss vienalga notiek tā kā parasti. Un tāpēc Jānis saka, bauslība ir dota jau caur Mozu. Visa šīs pareizās atziņas jau ir sen zināmas. Viņš saka, bet žēlastība un patiesība ir nākusi pasaulē
caur Jēzu Kristu. Jēzus nav kārtējais moralizētājs, lai kā kādreiz kādi cilvēki to mēģinātu pasniegt. Viņš nenāk tiesāt, viņš nenāk vainot, viņš nenāk mūs nosodīt. Ja nu var būt vienīgi, viņš nosoda tos, kas citiem uzkrauj nepanesamas un bezjēdzīgas nastas. Jā, tādus ļaundaras pēdiņā savu ādās Kristus nokauj ar savas mutes vārdiem, kā mēs to dzirdējām vārdos no Jesajas grāmatas. Bet Jēzus mums atklāja Dievu, kuram nav iztrūkuma, kurš ir pilnīgs, kurš ir pilns ar mīlestību. Dievs ir pilnība, no kuras plūst dzīvība. Un tāpēc Jēzus iemieso šādu dzīvi, dzīvi žēlstībā. Viņā žēlstība nav piedeva pie kaut kā cita, bet tas ir pamatēdiens, dzīves pamatsaturs, pamatievirze. Jēzus māca dzīvot ar ticību žēlstībai, nevis upurim. Ar ticību žēlstībai, nevis askēzei, nevis sevis mocīšanai, bet ar šo pārliecību, ka tad, ja es atrodu, atkal ceļu, kā savienoties ar žēlstības avotu. Tur es smeļu spēku un iedvesmu dzīvot. To Jēzus mācekļi viņā ieraudzīja. Pirmo reizi starp visiem iespaidīgajiem sludinātājiem, ļoti pārliecinošajiem runātājiem, viņi pēkšņi ieraudzīja vienu cilvēku, kurš patiešām negrib iedzīvoties uz citu bēdām, kurš negrib viņus kaut kā pakļaut savai kontrolē, audzināt par neveiksmēm, izmantot ticību, lai celtu savu prestīžu. Bet cilvēku, kurš pats dzīvo brīvu dzīvi un vēlas tādu dzīvi, iedot arī pārējiem. Cilvēku, kurš nevis uzliek nastas, bet noņem tās. Cilvēku, kas dod cerību, nevis tikai pienākumus un uzdevumus. Kā lai to pasaka vārdos? Un Jāņa evaņģēlijs to mēģina. Jānis saka, Dieva sākotnējais radīšanas nodoms. Jēzū kļuva redzams, pieejams, taustāms. Jā, atdarināms arī mūsu katra dzīvē. Es zinu, ka daudziem mūsdienu cilvēkiem, ja tīpaši kristiešiem, ir iemācīts, ka žēlastības esot pārāk daudz. Bet ticiet man, es esmu runājis ar pietiekami daudz cilvēkiem par to, kas viņu dzīvēs notiek. Un es neesmu sastaps nevienu, kura dzīvē žēlastības būtu par daudz. Kurš būtu tik ļoti mīlēts un justos tik ļoti mīlēts, ka man vajadzētu teikt, nē, nu tas ir par daudz. Nekad. Tādu cilvēku neesmu saticis. Es esmu saticis cilvēkus, kuriem ir bezgala maz, nogurušus, nomāktus, cilvēkus, kuriem nav cerības, cilvēkus, kuri ir paši sevi un citi viņus iedzinuši stūrī. Tīra žēlstība ir retums. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti liels retums. Jo parasti, žēlastība tiek atšķaidīta, kā jau teicu, un ierobežota. Un cilvēkiem ir pat baili tai ticēt, baili pievilties, jo mūsu dzīvē jau daudzi, un varbūt pat bieži, kādi ir it kā mūs mīlējuši un teikuši, ka viņi mūs mīl, un tad mēs esam pārliecinājušies, ka tomēr tas nav līdz galam tā. Un tas ir tik ļoti sāpīgi. Un tad cilvēki kādreiz saprot, nē, šī pasaule ir daudz tumšāka un sarežģītāka. Tad jau labāk neticēt nemaz šim labajam, nekā ļaut sevi atkal un atkal pievilt. Bet Jēzū, mēs sastopam kādu, kurā iemiesojas Dieva godība, radītāja godība, devēja godība. Tas viss lielais Dieva spožums, tas viņa dāsnums,
Tā viņa absolūtā labvēlība un vēlēšanās ikvienam no mums palīdzēt. Tā nav nomācoša varenība, kas tik bieži izskan no reliģisko darboņu mutes. Tā ir dzīvību dodošā mīlestības varenība. Dievs, kas rada visu, ir Dievs, kas arī visam dod cerību un nākotni. Žēlastība un vēl žēlastība. Tad, lūk, mīļie, tāpēc mēs svinam Ziemassvētkus. Nevis tāpēc, ka ir piedzimis kāds, kas atkal mums kaut ko māca. Jēzus ir absolūti unikāls un neatkārtojams. Starp visiem reliģijas sludinātājiem, kas ir prasījuši mums askēzi un biedējuši ar elli un sacījuši, tu tikai neiedomājies no sevis kaut ko. Viņš runā par tēvu, kam mēs esam dārgi. Viņš aicina nenorobežoties no dzīves. Un zināt, ka pat tad, ja mums ir ļoti, ļoti grūti, ir kāds, kas ir kopā ar mums. Un ja vien mēs atveramies, mēs piedzīvojam viņa dāsnumu un spēku. Mums nav jācīnās, lai iemantotu kripatiņu labvēlības. Mums ir dota mīlestības saule. Ja vien mēs paši nebaidamies un ļaujam sevi sasildīt, mūsu dzīves mainās. Kristus neved prom no dzīves kā daudzi. Viņš neapgrūtina mūs ar likuma nastām. Viņš noņem nastas un smagumu no mūsu pleciem. Viņš aicina patiešām dzīvot ar šo pārliecību, ka Dievs ir labs. Lai ko cilvēki stāstītu, lai kā mums gribētos kādreiz šo patiesību noliek, lai kādus citus piespiestu darīt to, ko mēs gribam. Dievs ir labs. Tas ir, ko Jēzus sludina. Mieru un piedošanu. Tīru žēlstību. Viņš saka, nāc, un es tevi darīšu bagātu, jo tu esi ļoti, ļoti vērtīgs. Lūk, mācekļi atrada Jēzošo žēlstību savotu, kas pārvērta viņu priekšstatus par pasauli, par to, ko nozīmē būt cilvēkam un Dievu bērnam un ticīgajam. Viņā viņi ieraudzīja, ka būt ticīgam tas nenozīmē būt aizvainotam, sarūktinātam pasaules nīdējam. Ticība nenozīmē attiekšanos no domāšanas vai vergošanu seniem priekšstatiem. Dievu var pazīt ne tikai kā tiesnesi, bet kā tēvu. Ticība var būt priecīga, atvērta dzīve, dāsna, bezbailīga, drosmīga dzīve. Un tāpēc mācekļiem kļuva pilnīgi skaidrs, ka Kristus piedzimšana, pats šis fakts, ka viņš ir bijis šai pasaulē, ir pati lielākā dāvana, ko cilvēks ir saņēmusi. Un kaut arī tikai pēc daudziem gadiem Kristus spožums kļuva redzams, tas fakts, ka Dieva mūžīgais nodoms iemiesojās tik konkrētā taustāmā veidā, ir nenovērtējams brīnums, jo no viņa pilnības mēs visi esam saņēmuši žēlstību un vēl žēlstību. Un redziet, tāpēc mēs esam šodien šeit. Mēs neesam šeit tāpēc, lai kā te jau reiz dzirdētu, cik viss ir slikti, kā mēs nemākam uzvesties. Mēs esam šeit tāpēc, ka Dievs mums ir uzdāvinājis šo dāvanu. Viņš ir sacījis ļauj, Es tevi paņemšu savās rokās. Ļauj vispirms, es tevi dziedināšu. Un tad tu varēsi atkal iet un dzīvot. Nāc, es tevi pažēlošu. Vienkārši pažēlošu. Tu esi gana cietis, gana centies, gana smaga ir tava dzīve. Es negribu to darīt smagāku. Es gribu tavu nastu atvieglot. Un šī ir vienīgā pieredze, kas patiešām maina cilvēku dzīves. Āmen.